Vai valsts prezidenta piedāvājumam ir atbalsts? To šodien skaidrojām pēc Saeimas publisko izdevumu un revīzijas komisijas sēdes, kurā vērtēja, vai kā varētu optimizēt valsts uzņēmumu tīklu un ietaupīt. Valsts kancelēja saka, iesaldēt var, bet ne uz ilgu laiku. Ja mēs skatāmies uz valdēm padomēm, tad, protams, ka tam jābūt salāgojumam privāto sektoru, lai nenonākam tanī situācija, kur mēs nonācām 2010. Gados, kad valsts kapitāla sabiedrības nevarēja piesaistīt profesionālus vadītājus, uz konkursiem nepieteicās. Algām jābūt konkurētspējīgām, bet samērīgām, uzsvēra vairāki deputāti. Solidaritāte ir svarīga, bet arī skatoties atsevišķu gadījumus, kur esmu redzējis, ka cilvēkiem valdēs ir ļoti labas algas, un tajā pašā laikā, tad, kad prasa par atbildību un par darbu izpildi, tad nerodas iespējas, ka tas ir izdarīts tiešām visaugstākajā līmenī. Pirmkārt, teiksim, viņas netiek ne ir likvidētas, ne vēl kaut ko viņas ir iesaldētas. Situācija valstī tāda ir, kāda viņa ir, teiksim, un ar budžetu ir ļoti grūti ir. Kopumā, tā kā es domāju, ka šī iniciatīva ir pareiza. Mēs noteikti pilnīgi atbalstu, jo šis piedāvājums ir atbilstošs tam, ko mēs darām, bet šodien, ko mēs arī skatījāmies komisijā, ir jāiet vēl tālāk, jo man liekas, nepietiek tikai tā tiešām aizberga redzamā daļa, ir jāpārskata pats kapitāla sabiedrība tīkls un visa atalgojuma politika kopumā viņās. Šis ir viens no jautājumiem, kur valdības un opozīcijā esošo partiju deputātiem viedokļi saskan. Laikā, kad pietrūkst līdzekļu, tas ir tāds, es domāju, labs solis. Un mums ir daudz valsts uzņēmumu, kur ir nesamērīgas algas. Noteikti tam kāpumam nebūtu vairs tādam jābūt, kā tas bija līdz šim. Noteikti mēs atbalstam prezidenta iniciatīvu. Mums šī doma ir liekas nepietiekama. Tas ir tikai tāds kosmētisks remontiņš, lai varbūt apslāpētu sabiedrības ilgas. Valsts prezidents Saeimu šīs likuma izmaiņas aicinājis izskatīt steidzamības kārtībā. Vita Onstrate, Olafs Peršavits, Latvijas televīzija.